Hei, mani sauc Viktor, šajā video parunāsim par HTML atribūtiem. Un tā, ja jūs gribat to izstudēt detalizētāk, tad manā vietnē tsv1.slv ir raksts HTML atribūti, kur ir noderīga informācija web dizaineriem iesācējiem. To, ko mēs tagad darīsim. Atveram mūsu jau izveidoto failu index.htm un tā, ko es šeit gribu izstāstīt. Tas, piemēram, H1, tas ir teks. Šitas ir aizverošais teks. Šeit ir saturs. Bet katram tagam, visiem tagiem ir arī atribūti. To var pievienot, var nepievienot. Piemēram, H1 ir tāds atribūts align. Un viņam ir vērtības left, center, right. Mēs ierakstīsim center. Tad tas būs galvenā ar atribūtu center, align center un ar saturu. Tagad mēs to saglabājam. Atveram pārlūku mūsu failiņu. Refresh. Kā redziet, headings ir izlīdzināts centrāli. Kur vēl tiek izmantoti atribūti? Piemēram, mēs šobrīd uztaisīsim linku A. Un parametrs href, tas ir parametrs. Tas ir parametrs, un te mēs, piemēram, ievietojam kādu vietni. Un tas ir href, bet vēl ir, piemēram, parametrs title. To es jums, kad lapu atversim, piemēram, kas vēl ir target. Tas nozīmē, kur tiks links ir atverts, un ja mēs ierakstam blank, ko tas nozīmē, ka jaunajā lapā atversies. Un tā, mums ir teksts A ar parametru href, title un target. Aizveram šito tegu, un te jau būs pats links, un galvenais neizmirstam to aizvert. Kad esam to aizveruši, spiežam save. Ejam uz pārlūku, kuru mēs izmantojam, spiežam refresh. Un re, kur ir parādījies links. Un ja es uz viņu spiežu, tad ir jauna cilne, kur tiek atverta mana weblapa tsv1.slv. Ko vēl gribētu minēt šajā piemērā? Ka varbūt arī links bez parametriem. Piemēram, delphi.lv un uzreiz pāriet uz Delphi. Aizveram. Saglabājam. Atjaunojam. Un te ir divi linki. Un kas vēl bija? Atcerieties parametru title. Tad, kad es peli ir virs, tad parādās paskaidrojuši teksts pie te, un tur var jebko ierakstīt. Nu, uz šito, kas bija galvenais, gribēju pateikt par HTML atribūtiem, un te pat ir atela var saprast, ka tas ir teksts, tas ir atribūts, tā ir atribūta vērtība, tas ir saturs, te ir aizverošais teksts. Paldies par uzmanību!